Čau visiem! Šo rubriku vai video mēs varētu nosaukt pa otrdienas monologu. Šodien aprit 14. Diena kopš manā Covid testa, kurš izrādījās pozitīvs. Šodien ir 23. Februārs. Tāds nozīmē, ka 9. Februārī es veicu testu un 14 dienas stingrā izolācijā ir noslēgušās, nodēļ nav noslēgušās. 23.59. noslēgsies. Un tas nozīmē, ka jā, es oficiāli būšu izslimojis, pārslimojis COVID-19. Tad man pirmie simptomi kaut kādi nosacītie. Šobrīd es zinu, ka tie ir pirmie simptomi, kas man bija parādījās februāra pirmās nedēļas beigās, kas attiecīgi bija temperatūra 37 grādiem, sāpoši kakls sakairināts un jā, arī klepus mazliet. No sākuma likās, ka visticamākais kaut kāds augstēšanās un būtu sliktākajā gadījumā gripa vai kaut kas tam līdzīgs, bet drošības pēc ņemot vērā to, ka darbā arī jāstrādā klātienē, devos uz COVID testu 9. februārī. Un jā, tās pēc dienas vakarā saņēmu atbildi no analīžu rezultātiem, kā mans tests ir pozitīvs. Man šis viss laikam ir bijis diezgan vieglā formā. Kaut kāds pāris dienas atpakaļ vēl bija kaut kāda jūtamākas blaknes. Laikam tās sauc par blaknēm vai kā to pareizi nosaukt reāli plaušas bronhitu diafragma kaut kas iekšā jautļos. Bija tāds sāpīgs, nefošs vispārējais. Visu dienas visniem pat tagad beidzamās ir bijis diezgan okei. Principā gan arī nekādu simptomu nav bijis, cik kāds kaut ko drusītiņ. Kaut kāds tāds nekāds. Bet šodien, nezinu, kaut kā ir drusītiņ sliktāk. Pie dziļajām ielpām reāli, es nezinu, kāpēc sāp plaušas diafragmā kaut kas iekšā nav baigi labi. Un jā, ir viesnes atgriezušās kaut kā tā. Vēl viena lieta, par ko es gribu parunāt, ir, kā šīs 14 dienas pavadīt. Manā gadījumā šīs 14 dienas ir bijusi stingra izolācija, kas nozīmē par to, ka es pat nedrīkstu iet ārā svaigā gaisā, es nedrīkstu pamest savu dzīves vietu. Grūti, tas vienkārši jāiztur un ir jābūt, jāturpina būt. Mani ieteikumi, lai vispār ar šo visu tikt galā ir jābūt kaut kādam dienas ritmam par to, ka neļaujamies negudām līdz 12.1. dienām. Varbūt tās kādam tieši tas ļauj izdzīvot, bet ne manā gadījumā. Kaut kāds dienas ritms pieceļamies, daram vienu lietu, otru, trešo, ceturto. Iedodam to savu dienas ritmu, lai tā diena ir piepildīta, nevis visu dienu Netflixā, YouTubeā vai vienalga. Nepavadam visu dienu sociālos, lai arī tu, ja arī tas tiek padarīts, tad sadalām kaut kā to stundu viens, stundu otram, stundu trešiem, lai kaut kas pamainās un mēģinam atrast kaut kādu liederīgo laiku tajā visā. Foršs variants, manuprāt, ir mācīties kaut ko jaunu. Pirmkārt ir tas, ka man šobrīd ir paralēli darbam visam pārējiem arī mācības pieaugušajiem programmā, kurā es mācos. Reiz nedēļā mācības, tā kā tā jau ir viena dienas pēcpusdienu vakars aizpildīts ar šiem mācībām, kas ir forši. Bet arī pārējā dienās ir kaut kas jāizdara un es mēģinu uztaisīt to savu kaut kādu nosacīto ritmu, kad es katru dienu izglītojos kaut kādu laiku. Un vēl viena man apņemšanās šobrīd 5. Dienā ir sākt kaut ko mēģināt vismaz fiziski vairāk padarīt mājās, jo šajā laikā, kad nav iespējams pat man doties ārā, pareizāk sakot, nedrīkst to darīt, iespēja man ir, bet es nedrīkst to darīt. Man ļoti patīk skriet, un es arī tagad ziemā, principā, visu laiku, ja nav bijis temperatūra mazāk kaut kādiem mīnus 10 grādiem, mīnus 5, es arī devies skriet. Tā ir lieta, kas man šobrīd reāli pietrūkst. Man pietrūkst vai gaisa, man pietrūkst dabu, man pietrūkst kaut kādu fiziskā aktivitāte. Un jā, šī šķiet man vēl viena lieta, ka man ir jāatrod laiks motivācijām vispārējais, lai to dienu vēl vairāk aizpildītu. Protams, ir kaut kādi brīži, kad ir vienkārši jāļaujos, nezinu, paslinkot sevi attālot par to, ka tas kaut ko padarīs. Un katram ir jāatrod savus ritmus, kā aizpildīt visu dienu, lai mēs nenojūktos.
Vai kaut kā jāmēģina drusitiņu saņemties Clubhouse. Vēl kādiem baigi interesantais likās šodien vairs, nezinu, nav vairs arī tas interesants. Tāds drusitiņu detoks no sociālajiem tīkliem. Instagrams, nezinu, reizi divās, reizi trīs dienās siegājis. Facebook vispār pēdējo reizi neatceros, kad esmu bijis Messengerā. Varbūt es kaut kādu ziņu atbildēju tam visu, bet Facebook timeline. Nē, nemāls viņam neesmu redzējis. Vai man tas baigi pietrūkst? Laikam, ka nē. Man reāli nepietrūkst Facebooka. Instagrams, nezinu, Instagrams arī kaut kā baigi neiepriecina, jo vakarā tas bija. Jā, es pamanīju, ka man vēl viens pazīstams cilvēks ir kaut kāds pozitīvs, bet izskatās par to, ka viņam ir smagāk formā nekā man, jo viņš ir slimnīcā pie skābekļa terapijas vai kāds pareizi saucās. Respektīvi ar visu masku skābekļa ir slimnīcā. Jā, ir forši pazīties, nezinu, kaķāņu video vai kaut kāds fails vai kaut ko tam līdzīgu. Bet mans ieteikums būtu tas pats kaut kāds Skillshare, masterclass vai vienalga kaut kāds bezmaksas apmācības vai kaut kas tam līdzīgs. Paņemam kaut ko noderīgi no visa šī, ja sanāk nokļūt šādā stingrā izolācijā, karantīnā vai kā tam līdzīgi. Iemācamies kaut ko jaunu, kaut kādu kursi, lasam, ir pilns internets ar e-grāmatām, online kursiem un tomēdzīgām lietām. Iemācamies kaut ko jaunu, papildinām sevi. Ja ir iespējami, tu spēj sevi tik ļoti motivēt, lai vēl kaut ko padarītu fiziski mājās, nezinu, piepumpēšanās, atspiešanās vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Jā, dari to. Palīdzēs saglabāt sevi un tas būs noderīgi un tas būs forši. Es personīgi šo diezgan noslinkoju no visām šīm 14 dienām, kas ir bijusi man stingrā izolācija, būtis tikai kaut kāds pāris dienas es to darīju. Laikam gribspēkus pietrūka, apņemšanās vai kā tam līdzīgi. Tā ir vēl viena lieta, ko es iesaku tiešām darīt. Tā ir arī varbūt tā daļa no tās rutīnas, kas ir jāizveido tā savu dienas ritma. Vienalga 10-15 minūtes, pusstunda, 10 no rīta, 10 vakarā vai kaut kā vēl tamlīdzīgi neļaus jau ierūsēt. Jā, šis laikam ir visprecīzākais, pareizākais. Neļaus jau ierūsēt šajā izolācijas karantīnas laikā. Turpini attīstīties, turpini būt, turpini augt. Tieši tāpat tās kā, nezinu, visu dzīvi, darbā, visu pārējo, mēs mēģinām augt. Un tamlīdzīgi. Tā kā, jā. Man kaut kā paveicās, ka man kontaktpersonu saraksts ir ļoti īsts, precīzi viena persona. Tā kā es nevienu īpaši vajag neesmu parāvis līdz ar savu slimošanu, kur es pats dabūju COVID-19. Man nav mazākās jausmas. Mēs ļoti apzināti ievērojam visus ierobežojumus, nosacījumus, epidemioloģiskos. Nevazējamies apkārt veikals. Vienreiz maksimums, divreiz nedēļā arī darbā braucot, ja pusdienu laikā ir nepieciešams veikals, tas ir burtiski, nezinu, tur 2-3, maksimums 5 minūtes. Tur neviena nekontaktējies pašapkalpošanās kases, vispārējais roku dezinfekcija, regulāra mazgāšana, vispārējais. To kuriens? Man nav mazākās jausmas. Tā vienkārši notika. Sargājam sevi, sargājam savus līdzcilvēkus, savus mīļos, savus blakus esošos, ģimenes, draugus. Neslimojam, ja tie īpaši ar COVID-19 galīgi nav vajadzīgs. Nav forši. Nerekomendēju. Toši nerekomendēju. Nevajag. Un, jā, esam veselīgi, esam aktīvi un baudam dzīvi. Un lai mums visiem viss ir labi un forši. Paldies, ka noskatījies un ceru, ka mani 2 grami par pieredzi ar COVID-19 ir bijuši noderīgi. Tā kā, jā, tiekamies kaut kad nākamreiz, aiznākamreiz vai kā tam līdzīgi. Čau!